Então, labdien! Kaspar, es saprotu, jūs esat pieslēdzies šobrīd. Jā, mēs esam Jā, pieslēdzies. labi. Nu, mēs šobrīd esam 20 dalībnieki. Varbūt kāds vēl pieslēgsies šai astronomijas biedrības sanāksmei. Daži ir arī ārpus Latvijas. Es redzu, mums ir dalībnieks no Turīnas, Itālijā, dalībnieks no Lundas, Zviedrijā. Un tad es sapratu, mums pieslēgsies vēl kādi dalībnieki, bet nu, tad mēs kopumā varētu varbūt arī sākt. Šīs dienas izsludinātā tēma ir Latvijas dalība Eiropas kosmosa aģentūrā. Tad klausīsimies, kas šai sakarībā ir sakāms. Noteikti būs arī dažādi jautājumi. Pēc šī stāstījuma būs Latvijas astronomijas biedrības punkts dažādi. Tur apskatīsimies par aktualitātēm kosmosa apgūšanā un astronomijā, kas jauns, kas ir gaidāms, un arī beigās varbūt vēl kādi nu, brīvi organizatoriski vai citi jautājumi, kas saistās ar astronomijas biedrību. Ja ir kaut kas varbūt kādam ierosināms, par ko mums vēl ir jāparunā vai ko jūs vēlaties, tad variet izmantot šeit Google Meet čata funkciju. Lai varētu gan ko komentēt un uzdot jautājumus. Šo čatā uzdotos jautājumus var arī gan pats referents apskatīties, gan arī, nu, ja gadījumā tas nebūs, es apskatīšos un noteikti pajautāšu. Jūs varat arī ar balsi ieslēgt, pieslēgties ar balsi un uzdot jautājumus. Tā, tik tālu par protokolu. Ja ir vēlme vēl kaut ko apspriest, tad arī variet čatā uzrakstīt, un tad mēs varam pašās beigās arī vēl kas ir aktuāls saistībā astronomijas biedrību. Tā, tagad tāds tīri tehnisks jautājums. Kaspar, jums ir zināms, kā koplietot ekrānu? Tur ir apakšē jūtlaitā. Šajā esmu pirmo reizi, es te redzu rādīt tulīt, tur kaut jā, jā. Tur ir apakšējā labajā pusē, jā, tāds rādīt tulīt, un tad var izvēlēties vai nu rāda visu desktopu, ja, nu, darba virsmu, vai var izvēlēties konkrētu logu. Tur ir tāda īpatnība, ja ir PowerPoint prezentācija, tad jāizvēlēs ir pareizais logs, sākumā jāstartē ar PowerPoints, un tad ir, jo PowerPointam ir tā kā divi logi, viens ir redaktora režīms, un otrs ir tas prezentēšanas režīms, te jāizvēlās tas prezentējošais. Tā tāda niansa. Kuru man labāk izvēlēties Sākumā jāstartē PowerPoints, un tad ir, ka prezent nav, tad izvēlēties to logu, kur ir pa visu ekrānu. Nu, tad vienkārši citreiz gadās, ka izvēlās to redaktoru, tad ir, nu, visi tie tāds papildinēts. Tā, nu, pamēģiniet. Es pieļauju, ja ir PowerPoints, ja varbūt kaut kas cits pavisam, tad to arī var droši koplietot. Var tagad redzēt? Jā, ir redzams, jā. Un tagad, ja palaiž prezentāciju, tad jā, ir. Var redzēt, jā? Jā, var redzēt, tā. Tad lūdzu. Klausāmies. Tā, labvakar visiem. Mani sauc Kaspars Karolis. Strādājas izglītības zinātnes ministrijā. Un mani galvenie darba pienākumi saistīti ar sadarbības organizēšanu ar Eiropas kosmosa aģentūru, tāpat arī strādā ar Eiropas Savienības kosmosa jautājumiem un citām ar kosmosu saistītām starptautiskajām iniciatīvām. Šodien es jums īsumā izstāstīšu, kāds ir Latvijas dalības, Eiropas kosmosa aģentūras asociētās dalībās statusā tāds saturs, un nedaudz pieskaršu
izglītības jautājumiem, jo izglītības jautājumiem es runāju pagājušajā nedēļā citā astronomu sanāksmē, ja, pēc es arī šoreiz par to izglītību. Protams, ja ir kaut kādas citas intereses, tad dodiet ziņu, un tad vai es mēģināšu atbildēt šodien, vai arī sagatavošu kaut ko specifiskāku nākamreiz. Par to, kas ir Eiropas kosmosa aģentūra, jūs droši vien visi labi ziniet, tā ir starptautiska organizācija ar vairāk kā 50 gadu pieredzi. Šobrīd tur ir 22 dalību valstis, 2 asociētās valstis, Latvija un Slovenija, kā arī vesela virkne tā saucamo sadarbības līmeņa valstis, starp kurām ir šobrīd Lietuva, Bulgārija, Slovākija un citas. Bet nu, arī tās valstis, kas zinu, plāno slēgt šo asociēto dalību valsti, kas ir nu, tāds principā jauns status. Un par to, kāpēc tas ir nu, tik izdevīgs, ka Latvija vai lēma pievienoties šogad, par to vēlāk. ECA pastāvēšanas mērķi, tos jūs šeit redzat, vēl tik uzsvēršu, ka Eiropas kosmosa aģentūra ir vairāk industriāla, nevis zinātniska organizācija, lai gan nu, šīs divas jomas cieši kolsāvijas, jo viss, kas saistīts ar kaut kādām kosmosa tehnoloģijām un izstrādnēm, ir tiek balstīts uz zinātnes radītajām zināšanām. Šeit ir vairāki sadarbības līmeņi ar Eiropas kosmosa aģentūru. Mūsu tā sadarbība sākās 2009. gadā, kad mēs slēdzām sadarbības līgumu, kas bija tāds līgums bez īpašām saistībām ar domu, lai Latvija iepazītos ar to, un darbojas Eiropas kosmosa aģentūra. Savukārt Eiropas kosmosa aģentūra vairāk noskaidrotu par to, kādas kompetences saistībā ar kosmosu mīt Latvijā. Tad šīs sadarbības beigām 15. gadā ne vieglā ceļā, bet nu, tomēr izdevās kļūt par to saucamo Eiropas sadarbības valsti, jeb PECS valsti, kurā jau bija saistības, bija jāiemaksā finansējums, apmēram 1,4 miljonu eiro. Tā rezultātā tika īstenota 5 gadu pērniecības attīstības programma mērķi attīstīt dažādas kosmosa kompetences Latvijā. Šis sadarbības status beidzās 20. gadā šogad, un principā viņš jau beidzās janvārī, bet tad tur mēs viņu pagarinājām 6 mēnešiem, jo nevspējām noslēgt asociētā dalībvalsts līgumu, bet jā, tā šī stadijā mums tā tad bija īstenoti 51 projekts, kas īstenoja 15 dažādas Latvijas organizācijas, un tā kopējā summa, ko mēs iemaksājām un atguvām, iemaksājām mēs nepilns 8 miljonus un atguvām 6,8 atpakaļ. Nākamais ir asociēta dalība valsts, kurā mēs lēmām pievienoties šogad, un ar ko šī asociētā dalība valsts ir tik devīga, ar to,
Pirmkārt, ka mums ir pieeja visām ECA izvēles programmām. Ja, jo līdz šim saucamais PEX status bija tāds, ka mums bija netieša pieeja, bet nu, tiešā veidā mēs sadarboties ar to nevarējām, mums bija ierobežotas tiesības, viss tas līguma apstiprināšanas process bija ļoti garš, jo bija cauri dažādām ECA pārvaldības institūcijām un tam līdzīgi, un arī tā sadarbība ar citu Eiropas valstu kosmosa industriju, lai gan viņa bija iespējama, viņa nebija tāda ļoti veicinoša, jo visas tās aktivitātes, ko īsti no Eiropas kosmosa tūra, tika organizēts pamatsāt caur vairākām ECA izvēles programmām, kopā pārpa 20, bet par to mēs arī vēl runāšu es turpinājumā. Un kas ir vēl labi, kad šajā asociētā dalībvalsts ir tāda pieprasītāja puses programma, ko mēs saucam par nacionālo programmu, kuras ar citu šobrīd arī atvērts pirmais konkurss. Kaut kas līdzīgs kā PEX programma, taču viņai ir, teiksim tā, daudz elastīgāka, daudz tāda atvērtāka dažādām vajadzībām, kas ir nepieciešama Latvijai, lai attīstītu tādu visaptvarošu un holistisku kosmosa politiku. Nu, visbeidzot, pēdējais tas sadarbības līmenis ir dalībvalsts, bet par to, vai Latvijai ir nepieciešama dalība, nu, kā dalībvalsti, ja? Tas, protams, ir diskutu jautājums, bet kas arī šobrīd nav aktuāls, jo mums priekšā 7 gadi asociētās dalībvalsts. Šeit jūs varat redzēt, kādas kompetences tika attīstītas PEX projektu ietvaros. Kā es minēju, bija 51 projekts. Es lielāko projektu skaitu ieguva, nu tāds, teiksim, lielais četrnieks, kurā ietilpst CIA Advantage ar augstu prezentāciju laika notikumu mērītājiem un satelīta lāzerizācijas tehnoloģijām. Tad tāds pilnīgi sākumā nezinām kompānija CIA Alakherm, kurā parādījās principā pēdējos divos PEX konkursos un kur ļoti veiksmīgi ir uzsākus vairākas iestrādes saistībā ar termiskās un ksenonu uzpildes tehnoloģijām. Un tāpat RD Alpha mikroelektronikas, kas strādā pie radiācijas izturīgām integrētām mikroshēmām un citām komponentēm dažādām kosmosa programmām. No tā saucamā lejupējā tirgu, jeb downstream, mūsu līderis ir vides risinājuma institūts ar dažādiem risinājumiem un pielietojumiem vides resursu problēmām, dabas resursu pārvaldībai. Tāpat arī tādas CIA Baltic Satellite Service diezgan veiksmīgi ir īstenā vairākus projekts, arī līdzīgi uz dažādiem pielietojumiem, balstīt uz zemes novērošanas datiem, šo varbūt nedaudz citā virzienā, kā vidas risinājuma institūts, un arī, lai cik pārsteidzuši nebūtu, elektronikas un datorzinātņu institūts, kuri strādā pie dažādiem algoritmiem un mākslīgā intelekta saistībā ar satelītu datu apstrādi un analīzi. Tāpat mums bija daži izglītības projekti, kā piemēram satelīta tehnoloģija izglītības programma Ventspils augstskolā.
Te jūs redzat tos arī mērķi, tā ir reāli kāds, kāda bija vidēji šai institūcijai, te jūs redzat, ka nu, kad reti kura ir nu, tādi augsti tērē, un uz to šeit nu, tā komercializācija vēl nenotiek, bet arī tāpēc šis asociētās dalībā status ir svarīgs un nozīmīgs, jo tas mēs ceram, ka virzīsies uz šo tehnoloģiju komercializāciju globālā kosmosa tirgu. Par to, kāds ir šis asociētās dalībvalsts status, principā šeit ir tādas trīs galvenie bloki. Pirmais bloks ir ECA obligātā programma, kurā ir jāpiedalās visām asociētām valstīm, visām dalībvalstīm, balstoties uz viņu IKP, uz viņu, nu, respektīvi tās iemaksas aprēķina balstoties uz IKP, un Latvijai tas ir kaut kur vidēji 240 000 eiro. Kas šeit ir būtiski uzsvērt, ka šīs iemaksas veido tikai 70% no tām iemaksām, kas būtu, ja mēs būtu dalībvalsts, un Latvija vispār neveic iemaksas Space Science programmā un kosmodromā Gvianā. Kāpēc neveic, jo jaunajām dalībvalstīm ir principā neiespējami iegūt kontraktus šajā Space Science programmā, kurā ir ļoti tādas senas tradīcijas un kurā tiek īstenotas misijas ar augstiem un advancētiem tehnoloģiju gatavības līmeņiem. Līdz ar to tur ir ļoti grūti šo finansējumu atgūt. Bet tas, kur mēs varam šeit atgūt finansējums ar dažādām izglītības programmām un dažādiem ekspertīs pakalpojumiem, ko sniedz kosmosa aģentūra. Otrs lielais bloks ir ECA izvēles programmas. Kā jūs minēju iepriekš, visa tā kosmosa aģentūras būtība ir dalība izvēles programmās, un tas princips izvēles programmām ir tāds, ka valsts gūs labumu no tām izvēles programmām, kurā tā piedalās. Proti, ja valsts nepiedalās kādā izvēles programmā, arī nu, nevar no šīs izvēles programmas nekādus kontraktus dabūt, ne arī kādas aktivitātes veikt. Un Latvija šogad ir lēmusi, ka mēs piedalāmies trīs izvēles programmas. Pirmā ir galvenā tehnoloģija atbalsta programma, kurā piedalās principā visas ECA dalībvalstis un arī asociētā dalībvalsts bez Latvijas Slovenija. Un šī programmas mērķis ir attīstīt daudzsološu inženieru tehniskus konceptus plašu spektra nobriedušās kosmosa tehnoloģijās. Nu, ar to domāts attīstīt dažādas kosmosa tehnoloģijas virzībā uz augstāku TRL, un lai tās ar laiku varētu attīstīt un izmantot citās izvēles programmās, kur jau tiek īstenotas dažādas misijas. Ja, šis ir tāds programma, lai sagatavotos uz dažādām ECA misijām. Ja, šeit arī mūsu lielākais ieguldījums, bet nepateicu sākumā, ka mūsu Latvijas vidē ieguldījumi 3 miljoni eiro gadā, un 1 miljons ir tātad šai GSTP programma. Es pārpēdējos visas upstream kompānijas.
Otra izvēles programma, kurā mēs piedalāmies ar mazāku finansējumu, zemes novēršanas programma. Kā jūs redzējāt iepriekšējā slaidā, bija vairākas institūcijas, kuras attīsta dažādas kompetences zemes novērošanas programmā. Tad atbilstoši tā mēs arī piedalāmies blokā, kas ir tendēts uz dažādu zemes novērošanas pielietojumu attīstību. Trešā izvēles programma, kurā mēs piedalāmies, ir kosmosa drošība. Jo kompānija Eventech ieguva iespēju piedalīties HERA misijā, kas ir pirmā kosmosa aģentūras misija ar tādu nosaukumu planetārās aizsardzības misija, proti, kuras mērķis ir izmēģināt vai ir iespējams novirzīt asteroīdu no tā trajektorijas, jā, kur īsteno kopā ar NASA. Šis ir tāds pirmais lielais Latvijas panākums piedalīties principā pirmajā gadā jau tādā ļoti apjomīgā kosmosa aģentūras misijā. Un visbeidzot, pieprasītājs puses programma, kas ir mūsu nacionālā programma, un kuras galvenais mērķis ir turpināt attīstīt iesāktās iestrādnes PEX programmai, lai sagatavotos tādai konkurētspējīgākai dalībai e-krīzes programmai, kā arī attīstīt dažādus citus ar kosmosa politiku nepieciešams elements, piemēram, mācību kursu izstrādē, dažādas vidusskolas iniciatīvas, stāžēšanās jauno zinātnieku kosmosa centros Eiropā un citas. Jā, šajā programmā piedalās tikai Latvijas organizācijas, un viņš arī ir veidots tikai pret Latvijas organizāciju. Starp citu, šai programmā pirmais konkurss šobrīd ir atvērts, un projektu pieteikumi tiek ņemti līdz 13. janvārim. Par to vispār kādas ir iespējas kosmosa aģentūrai dažādām grupām. Ja, tad pirmais ir, tas ir iespējas industrijai. Iespējas industrijai, kā es jau pirmajā sākumā minēju, 80% līgumi tiek slēgti ar industriju. Ja, bet kas šeit svarīgi atcerēties, ka zinātne nav nekur aizmirst. Ja mēs arī Latvijā par to bieži vien diskutēsim, ka pietiekam laba sadarbība starp zinātni un industriju, tad kosmosa aģentūra ir tādā ziņā ļoti labs rīks, jo šeit zinātniskā institūcija īsti bez industrijas, bez sadarbības ar industriju īsti neko daudz iesākt nevar. Tā kā šeit visur tiek prasīts industrijas līdzdalība. Ja, nu vienīgais, ko zinātni viena pati var darīt, tas ir attīstīt kaut kādus koncepts TRL 1 līdz 3. Ja, bet nu, arī tad ir jābūt kaut kādai pārliecībai, kur tas koncepts tālāk aizies, kāda būs sadarbība ar industriju un kādā tiks iesaistīt. Otra tā lielā iespēja ir studentiem, jaunajiem zinātniekiem. Ziniet, ir vairāki tehnoloģiju centri kosmosa aģentūrai, ESTEC, ESRIN, ESOC, ESOC,
Nu, tas galvenais ir aiztek, kas atrodas Nīderlandē. Tas saucamais tehnoloģija centrs, kurā ir jau trīs Latvijas studenti PEGS periodā stāžējušies. Nu, šajā periodā mēs ceram daudz lielāku atsaucību no Latvijas studentiem un jauniem zinātniekiem. Nu jā, dažādi apmācības projekti ir iespējami, protams, pētniecisko darbību var šeit ir iespējams veikt, es saucamajā nacionālā programmā speciāla aktivitāte, tādai tīrai pētniecības aktivitāšu veikšanai ar domu iekļautos tajās ECA zinātnes misiju aktivitātēs un izmantot no ECA zinātnes misijas iegūto datu dažādās darbībās. Un šeit ir arī iespējas skolotājiem un skolēniem, pa kuras stāstīšu vairāk. Nākamajās slaidos kosmosa aģentūrā ir tāda izglītības programma, kura sastāv no divām daļām. Viena ir tendēta skolēniem un skolotājiem, gan pamatskolas skolotājiem un vidusskolas, un otra uz universitātēm. Universitātēm līdz doktora grādam, nu tas jau tad tiek uzskatīts kā zinātnieks. Un šeit ir mērķis izmantot kosmosa nozari kā mācību apmācību kontekstu un motivētu un iedvesmotu kosmosa zinātnieku un inženieru nākamo paudzi. Kas attiecas uz skolāniem, tad kosmos tiek izmantots kā konteksts. Savu universitātēs kosmos jau ir tēma. Un visas tās aktivitātes, ko piedāvā kosmosa aģentūra, vainu tiek īstenotas caur tādu organizāciju SRA, kas īsti nav organizācija, bet tas ir tāds iekšē Eiropas kosmosa aģentūras tāds izglītības resursu tīkls, lai atbalstītu pamatskolas un vidējās izglītības kopienu Eiropā. Šāds SRA office šobrīd eksistē virsnē Eiropas kosmosa aģentūras dalībvalstu, un arī Latvija plāno šādu SRA office veidot pie sevis. Un ko šis ir office piedāvā, gan apmācības sesijas pamatskolas, gan vidusskolas skolotājiem, dažādus ar kosmosu saistītos ekstra zinātņu stundu klases resursus, kā arī iespēju piedalīties dažādos klases un skolu projektos, kurus organizē Eiropas kosmosa aģentūra, bet tādā nacionālā līmenī koordinē un menedžē šis nacionālais SRA office. Un tālāk šeit man ir informācija par vairākiem no tiem, par kuriem visiem var atrast informāciju šajās mājaslapās un tādu kopējo informāciju par visām izglītības aktivitātēm var atrast šeit apakšā mājaslapā. Un Eiropas kosmosa aģentūra katru gadu organizē virkni tādus klases vai skolu projektus, kurā tiek aicināts piedalīties principā visas skolas, kas ir no Eiropas kosmosa aģentūras dalībvalsts, asociētās dalībvalsts un citos gadījumos pat nav nepieciešams pat tāds līmenis, ja, bet, nu, ja pēc asociētā dalībvalsts, tad ir pieeja visām šīm
visiem šiem klases projektiem. Šeit jūs redzat trīs, te ir arī iespēja dažos piedalīties. Jā, ja starp jums ir kāds skatājs, tad es aicinu izpētīt šo sīkāk. Nu, šajos divos šogad vairs nesanāks, 30. novembris vairs muguras. Šajā pirmajā, kas ir par datoru programmu rakstīšanu, vēl ir iespēja piedalīties. Tāpat arī šajā Mission X ir iespēja piedalīties un arī Moon Camp Challenge'os. Tāpēc citu Moon Camp Challenge'os, jo šeit zinot, Sigūnas skolēni ļoti veiksmīgi nostartēja pagājušajā gadā, iegūstot pirmo vietu ekas starp valstīm, kas nav ekas dalība valsts, jā, tad iegūt pirmo vietu. Tā kā jā. Es atvainojos, te viens jautājums parādījies. Vai izglītības programmā noteikti arī finansējums? Protams, šī izveidē Latvijā ir nepieciešams finansējums, un ir paredzēts to finansēt no tās saucamām obligātām iemaksām. Pagaidām šāds office plānots izveidot CESI, un tur arī nāk talkā CESI pašvaldība, savu līdzfinansējumu. Tā kā iespējas ir. Nu, tādā ziņā, ka šis office attiecīgi arī palīdz skolām piedalīties šajos skolu klases projektos. Nu, cik tas ir nepieciešams? Es atvainojos, es vēlējos nedaudz noprecizēt to jautājumu. Man tas jautājums bija vairāk par to, kas bija nevis tajā slaidā, kur jūs radījāt, bet vēl iepriekš. Jā, tieši par šo izglītības programmu man bija jautājums. Par šo universitātēm? Jā, un tā skaitā arī ar skolēniem un skolotājiem. Jo man uztvēra tas, ka tā neformālā izglītība, ka, nu, tā teikt, mācīšanās izklaidējoties. Mācīšanās izklaidējot neformālā izglītība, nejā, tur jums ir jāpasār šajā mājaslapā, kas ir šeit, ja, kur ir atrodams visas tās dažādās izglītības aktivitātes. Es viņām visām, principā, neizgāju cauri. Es vairāk tā kā vērtu uzmanības tiešiem klases projektiem, bet nu, tur arī dažādas citas, īpaši universitātēm. Ja, tur ir nu, ļoti daudz dažādi treningi, īpaši tagad, kad nu, nekur braukt nevar, tad viņi visu organizē tiesitēm visos. Tas ir kaut kāds gatavs ierakstīts lekcijas, vai tur var sarunāt pasniedzējus uz kaut kādām konkrētām lietām? Kā tas? Ne, ir tie saucamie treniņi, kurus viņus organizē, katru gadu pa dažādām tēmām, tad vienkārši jums ir interesi, jūs varat pieteikties, piedalīties. Un tad jautājums par tiem tālāk par skolēniem, par tiem projektiem. Tur faktiski nozīmē ir mājaslapā jāsako līdzi paziņojumiem un tad tur nu, atbilstoši visiem nosacījumiem jāsako līdzi. Vai ir arī iespēja, ka kaut kur tā kā Latvija ir dalība valsts, tad nu, ir kaut kur arī nu, tā lokāla apziņošanas sistēma. Kā es minēju, mēs plānojam izveidot šo SRO biroju Latvijā, tad viņu uzdevums būtu lokāli apziņot visas skolas par to, nu, ka kaut kas tāds notiek un aicināt piedalīties, koordinēt to piedalīšanos kaut kādā veidā palīdzēt. Un tā kā šobrīd tas vēl nav, ja, nu, tad skolām, skolotājiem nu, pašiem jānāk ar savu iniciatīvu un paši var piedalīties. Jā, nu, kā es minēju šajā Moon Camp Challenge'ā, pašvied Stigūnas skola
piedalījās paši, mēs viņus neaicinājām. Piedalījās un... Varbūt ir iespējams pastāstīt, kas tur bija jādara un ko viņi izdarīja, no tā, lai tāds interesi pēc. Nu, tur bija, respektīvi, kā tu minēji, tur bija jāmodelē mēnesi apmetne ar 3D modelēšanas rīkiem, Tinkerad vai Fusion 360. Tur tieši šajā mājaslapā un tur varat arī redzēt, kādi ir tie darbi, kas uzvarēja un arī šīs Sigūs skolas darbs, kurš uzvarēja. Tur bija jāveido tāds 3D. Jā, ok. Ar aprakstu, kā viņi tur tās mēnesis apmetnes dzīvos un ko tu darīsi. Man liekas, Latvijas televīzija arī bija raidījums. Jā, nu, Latvijas televīzija to, bija raksts jau tēmā, jā. Tā kā, jā, šis ir, no šis, jā, bet te ir arī citi. Kā skolēns iesaistīt šajā. Te vēl jautājums tāds, ir, es skatījos iepriekš, tur bija kompānijas, kas profesionāli piedalās konkursos, tad šeit ir skolēni, vai ir arī kaut kas tāds pa vidu, piemēram, no tādi astronomijas amatieri vai kaut kādi tehniķi izgudrotāji, kas kaut ko var konstruēt. Līdzīgi kā bija mums pirms diviem mēnešiem, mums šeit stāstīja, par NASA konkursu, kur bija uz Venēras. Potenciālam aparātam, kas tika sūtīts uz Venēru, bija jāizdomā attiecīgi tehniskie mezgli, un tur bija veicināšanas balvu kompānija no Rīgas saņēmas. Nu, faktiski tie bija individuāli dizaineri, kas to bija radījuši. Jā, šeit arī ir kaut kas tāds iespējams, ka nav tāds uzreiz industriāls pasākums, nav izglītojoši, bet ir kaut kāds nišas spēlētājiem arī pieejams. Līdz šim man šāda informācija nav nonākusi. Bet tas nenozīmē, ka šādu iniciatīvu nav, iespējams vienkārši paņem nezinu, jo vēl tās iespējas, kad mēs kļuvām pa asociēto dalībvalsti, ir parādās ļoti daudz dažādas, vienkārši neesīts viss vēl līdz šim atkodis, bet tas, ko es aicinu tiešām, ja iepriekš, tā kosmosa aģentūras mājaslapa bija tāda, pastīties, kas tur notiek, ko dara citas valstis un tamlīdzīgi, bet šobrīd, principā, lielākā daļā viss, kur ir arī iespēja piedalīties Latvijai. Ja, protams, izņemot tās visas izvēles programmas, kā es minēju, bet, tas varbūt tas nav jūsu fokus, bet viss, kas attiecās uz kaut kādām izglītības aktivitātes, viss Latvijai pieejams, aicinājums pašiem papētīt dziļāk, ja ir kaut kādas specifiskas intereses, ko jūs tur atrodat, tad jūs varat droši sazināties ar mani, es centīšu palīdzēt, ja jums nepiet. Jā, labi. Tā, paldies arī Agnesei par iesūtīto saiti uz LSM portālu, kur ir informācija par Siguldas jauniešu sasniegumiem. Tā, vai ir vēl kādi jautājumi? Lūdzu. Brīvi variet jautāt. Vai ir kaut kādi tā kā, tā saucamie, es nezinu, kā Latvijas sauc tāds, tā kā road show, kādreiz tas ir varbūt fiziski, ka ir semināri, ka kāda organizācija stāsta, ko viņa dara un kas ir interesants sasniegts. Tagad varot virtuāli, bet, piemēram, latviešu valodā, kaut kāda tāda ESA, Eiropas kosmiskās aģentūras diena, kad visu kaut kādu iepazīstina ar kosmiskajām misijām, kas ir bijušas vai notiek šobrīd. Kaut kas tāds ir plānots? Vai varbūt ir bijis? Es palaidu garām vienkārši. Bija mums septembrī vairāki semināri par to, vispār, ko Eiropas kosmiskā aģentūra dara, tādā vispārīgā līmenī visām programmām, aktivitātēm tomlīdzīgi bija seminārs septembrī. Piemēram, kāds šobrīd pie karstās misijas? Jā, visām specifiskām programmām, kurās
kuras es gribu piedalīties. Ja jums ir tāda interese, tad man ir izveidota tāda industrijas lista, kuras lieku visus, kuriem ir kaut kāda interese piedalīties kaut kādās programmās. Nevienmēr ir jāpiedalās, vienkārši paklausīties, ja jūs varat atsūtīt savus e-pastus, jūs varat ielikt, jums nāks tāda regulāra informācija par arī visādiem konkursiem, vēl visu kaut ko, kas man liekas ir svarīgi, ko sūtīt visā industrijā. Tā, nu jā, varbūt kādam no kādas. Vēl var ieteikt, piesakot Facebookā Latvijas kosmos industrijas asociācija, kur reizēm arī organizē dažādas kaut kādas pasākumus vai aktivitātes. Nesam bija Actin Space, hackathons. Online notika, nešam pamanījāt arī. Tā kā, jā. Labi. Lūdzu, vēl kādi jautājumi varētu būt no klātsvešiem? Šeit Anna iesūtīja čatā Facebook grupas to adresi, Latvijas Space. To jūs varētu apskatīties. Tā, vēl kādi jautājumi, droši vaicājiet ar balsi. Nu, laikam jautājumu nav. Tad paldies. Teiksim, paldies. Tām vēl kaut kāds komentārs. Jā, te ir Agnes vēlas pievienoties grupai. Okay. Teiksim, paldies referentam. Kaspars mums pastāstīja, tā organizatorisko pusi, kā Latvija piedalās Eiropas kosmosa aģentūrā, tad es sapratu, ka mums ir pašiem jāapskatās diezgan daudz dažādu resursi mājaslapā, jo tur ir gan konkurss, gan informācija par kosmiskajām misijām. Un tad, ja kādreiz ir kādi interesanti pasākumi, tad sekojam līdzi, piesakamies un klausamies. Un varbūt vēl kādu reizi astronomijas biedrības sanāksmē mēs jau par kaut kādām konkrētām misijām varam parunāt vai kādiem interesantiem piedāvājumiem, kas nākuši no Latvijas puses. Tad tas mums ir tā atsevišķi jāsurunā. Jā. Tā, skatos, kas mums vēl čatā ir. Vēl čatā arī Anna vēlas pievienoties listē. Tā, paldies. Tad varu aicināt arī Kasparu palikt tiešsaistē, bet tālāk laikam tad es pārēju pie nākamā kārtības punkta, kas ir punkts dažādi. Tā, tālīt ieslēgšu prezentāciju. Tā, es pieļauju, ka šobrīd ir redzams mans ekrāns. Punkts dažādi, te salikts vairāk, kā saka, pēc manas subjektīvās izvēles, tas, ko es esmu uzskatījis par interesantu un noderīgu pieminēšanas vērtu pēdējā laikā. Atkal sanāk saistībā ar kosmisku industriju šā vai tā, bet pievērst uzmanību kompānijai SpaceX un pirms pāris dienām Falcon 9, kas ir tāda vadošā galvenā raķeta, ar ko tiek startēti visdažādāko veidu pavadoņi, ir veikusi 100. startu. Un kas ir pats interesantākais, tas, ka tā daudzkārt lietojamā funkcija tiek izmantot pilnā sparā, jo konkrēti šajā 100. lidojumā pirmā pakāpe veica jau 7. lidojumu, tas ir rekords. Līdz šim pirmajās reizēs īpaši daudzreiz atkārtot netika izmantotas pirmās pakāpes, bet ņemot vērā, ka pašreizējā tā krāva ir Starlink pavadoņi,
mēs zinām, ka viņas laiž milzu grupās pa vairākiem desmitiem, pēc šī attiecīgā starsta jau ir 995, nu, faktiski 1000 Starlink nelieli pavadoņi palaist. Nu, un acīm redzot, tas risks tiek vērtēts kā samērā zems. Nu, ja piemēram, kādi tie daži desmiti pavadoņi aizies bojā, tad palaidīs pēc tam tieši tādas pašas vēlāk. Nebūs liels zaudējums. Tas, nu, tā teikt, te var droši izmantot to kā tāda eksperimentāla platforma, cik ilgi pirmā pakāpa var izturēt atkārtotas starts. Bet, nu, tas ir prieks par kosmisko, nu, kosmiskām tehnoloģijām, bet, nu, Starlink mēs zinām, ka astronomiem nav draugi. Jāsaka, es tagad rudenī neesmu noķēris Starlinkus pats savām acīm, bet vēl pavasarī varēja redzēt pusstundas garumā gājas svītriņas vienais otrs. Tā kā kaut kādas foto uzņēmumas un novērojums, nu, šie pavadoņi var sabojāt diezgan ievērojami. Neesmu tagad īsti vērtējis, vai tie ieviestie pasākumi ar tumšinātu no šiem vairogiem un samazinātu virsmas spīdumu ir devuši rezultātus. Nu, it kā tiek solīts, ka Starlink nebūšo tik spoži. Un ir jau sākusies arī, nu, tāda eksploatācija pirmajām šiem interneta pakalpojumiem. Stāsta, ka esot ļoti labs ātrums. Nu, tāpēc, ka ir diezgan maz vēl abonēnu, tādsim redzot. Tā, un dažas dienas agrāk, pirms šī simtā starta, no Vandenbergas gaisa spēku bāzes bija viens cits starts, un te vienkārši ir tāds, nu, interesanta fotomontāža. Var cikot, ir starts, un pēc 8 minūtēm bija pirmās pakāpes nolaišanās, un te vienkārši no tieši no tā paša skatu punkta ir iegūst fotogrāfiju, nu, tā, lai uzskatām parādīt, kā tas īsti notiek. Ja starts ir no Floridas, tad parasti nolaišanās tiek organizēta uz peldošās platformas visbiežāk. Un tur tā nav tik labs labas iespējas veikt interesantas fotogrāfijas, bet, nu, te var cikot, var tā redzēt. Šajā gadījumā, ja nemaldos, pirmai pakāpēji šis bija pirmais starts, tā kā viņa ceļās augšā tāda smuka balta, bet laižās lejā jau ar tādiem zināmiem apsvilumiem. Pēc tam viņa tiek tā, tas ir īsti pirms nolaišanās. Un vēl turpinot stāst par SpaceX, tad šobrīd jau ir noticis pirmais oficiālais, ja sākumā tas bija tā kā demo misijas pasākums ar pirmiem diviem astronautiem, tad tagad ir tāds pirmais pilotējumais no regulāro lidojuma sērijas starts ir noticis no novembrī, un starptautiskā kosmiskā stacijā ir tagad tāda kārtīga komanda. Tā, Ķīna ir aktīvi noskaņojusies pētīt mēnesi. Kā zināms, tur iepriekš ir bijuši jau vairāk lidojumi gan virsmas pētīšanai no attāluma, gan bija arī nosēdies aparāts. Tagad nākošais mērķis ir paņemt no mēnesa virsmas kādus paraugus un nogādāt tos atpakaļ uz Zemi. Tad, tā, ja es pareizi saprotu, tad pareizā izruna laikam nav change 5, bet change kaut kas tāds bišķi atšķirīgs, bet es nepretendēju nebūt uz pareizi izrunu, bet tas arī notiek sadarbībā ar Eiropas kosmisko aģentūru. Nav tikai, kā saka, Ķīnas veikums, bet
Tieši šajā brīdī, tā, tas ir vakar orbītā pa mēnesi esošā aparāta atdalījās noliežamais aparāts. Šeit ir kadrs no attiecīgā video. Un šis ir viens no pirmajiem kadriem, kas tika translēts, kur noliežamais aparāts ir nofilmējis savu ēnu. Un tas ir uzreiz pēc nolaišanās. Tā, arī Sibo teleskops. Interesanti, ka es šovakar pilnīgi nejauši kādu pusstundu pirms astronomijas biedrības sanāksmes pēkšņi izdzirdēju, ka arī pa Latvijas radio tika pieminēts arī Sibo teleskops. Nu, kas tur ir par lietu? Te ziņās ir ziņās, nu, tādā plašā publikā ir parādījies tas, ka jau pirms kāda laika, šķiet mēneši vai bišķi vairāk, plīsa kāda no trosēm un nokrita daļa no aparatūras un izsita kārtīgu robu teleskopā, un tad šķiet vakar vai šodien, vismaz šodien parādījās tā ziņa, ka ir nu, nopietni cietus teleskops, un es saprotu, ka bojājumi ir ārkārtīgi ievērojami, nelabojami. Šī ir vienīgā fotogrāfija, ko man izdevās atrast, ko National Science Foundation oficiāli ir publicējuši. Te acīm redzot, šī fotogrāfija ir interpretējama tādējādi, ka ne tikai ir galvenajā antenā atstarojošajā virsmā ir izsists rops, bet arī uztvērēji ir novēlušies lejā. Nu, atcīmot, vēl arī otra trosa plīsus, jo viņš atcīm redzot, viss stabilitāte atkarīgi no tā, kā šī aparatūra turās uz trim galvenajām nostieptām trosēm. Ja kāda no trosēm plīst pilnībā, tad nu, aparatūrai nav iespējas palikt gaisā karājoties. Tas bija vakar, kad tas notika 1. decembris. Man liekas, ka pirmais kabels plīsa jau uz 6. novembrī, otrais bija kaut kad mazliet vēlāk, tad novembra vidū viņi saprata, ka nu, tie bojājumi ir pārāk lieli, lai varētu kādu tur sūtīt labot, neriskējot ar to cilvēku dzīvību no to labotāju, jo nu, tas viss nu, tā diezgan uz diegiem karājās. Un tad vakar tas, kas notika, ir nu, viss tas uzpērējis vienkārši iegāzās tajā šķīvī. Nu jā, tad šis ir, nu, tas arī attēls, jā. Tā, paldies arī Dainim. Ir Twittera ziņa atsūtīta, cik var saprast no minētiem attēliem, tad stabi, kuri jābūt nostietvēm trosēm, ir redzami, bet pats uztvērējs vairs nav redzams, iekārts. Nu, tad atsimrāt, viņš ir nokritis. Tā, nu tā kā tā sanāk, un tas ir tāds tā kā liela teleskopa noriets. Vienlaikus jāsaka, ka ir tāds arī ievērojami liels teleskops uzbūvēts Ķīnā, 500 metru diametrā. Te ir salīdzinošais izmērs, arī Sibo 300 metri, Ķīnā tie ir 500 metri. Ir vēl citi teleskopi, man šķiet iepriekšējā biedrības sanāksmē bija arī pieminēts Ratan 600. Tiesa, Ratan teleskops nav pilns, nu, pilns šķīvis, nu, vai tā ir sfēra vai parabola, bet faktiski tikai tāda viena ārējā maliņa, bet diametrs ir 600 metri. Nu, tad... Ir citi arī teleskopi, kas veic pētījums, nu, un ir arī uz
interferometrijas VLBI un citiem, kā saka, projektiem balstīt radioteleskopu. Tā, par notikumiem debesī. Šeit ņemot vērā, ka mums ir divi dalībnieki no Zviedrijas, Dainis un Raitis, tad es tā arī pievērsu uzmanību, ka 7. novembrī Zviedrijā esot tāds spožs bolīts redzēts. Un te novērotāji bijuši gan Dānijā, gan arī Zviedrijā, Stokholmā. Un tad ir izskatās, ka tas ir bijis Zviedrijas tādā vidusdaļā. Te ir vairākas video novērošanas kameras fiksējušas, nu te ir ielikta ekrāna tvērumi no diviem tiem, nu tā kā tāds īsts spošs uzplaiksnījums. Jā, es varu palūgt, varbūt Dainis var pakomentēt, kā vietējā presē to atspoguļo, vai ir kaut kāds, kāds redzējis arī, vai piefiksējis kaut ko interesanti. Jā, tas ir bijis vietējā presē un vairāk, es apmūs, arī būs iztaujāti. Faktiski ir divi bolīdi. Šis ir pirmā saka 7. novembrī un otrs bija pirms trim dienām. Oh. Arī ļoti spūši. Un kas atsūs šo pirmo 7. novembru, tad ir arī kārtīgi meklēšana pēc atrast kāds meteorīts. Nu, protams, tā ir ļoti grūti atrast vispār Ziemeļvalstīs, tāpat kā Latvijā, bet ir kārtīgi nu, meklēšanas, kas notiek. Un tas, tā kustība ir labi piefiksēta, jo tas arī Norvēģijā ir tāds meteoru novērošana tīkls ar automatiskām kamerām, tā kā kameras ir piefiksējuši un cik es saprotu no presziņām ir uz tikai uz pāris kvadrātkilometriem definiēts, kur tas varētu būt nokrits. Tā kā vismaz optimists turpina to meklēt. Oh. Jā, no, te var redzēt, te ir tāds tā kā novērtētais skrišanas virziens un tad tas nu, tā kā gala punkts nu, sanāk ap šo rajonu. Un atsimrotas diezgan precīzi tas vērtējums. Un esot šo krišanu arī pavadījusi kāda skaņa. Bet es šķiet bija teiks, ka tā skaņa bija reģistrēta Norvēģijā. Tur ir kāda tieši nu, stacija, kas fiksē. Tādas trokšņas, kas nāk no atmosfēras. Tā kā bolīdi krīt, meteori redzam. Esam modri, jo tikpat labi tas arī Latvijā var būt. Un Latvijā laik pa laikam ar kaut kas tiek novērots. Čatā es ieliku pāris saites, kuras arī man tika piesūtījis no tās Norvēģi un Zviedrijas tās no meteoru novērošanas tīkli. Jā, labi, paldies. Tā, es skatos čatā, jā, es skatos, ka ir arī vēl komentārs čatā par to, ka atgriežoties pie SpaceX, ka ir plānots arī Starship testa lidojumu veikt līdz 15 km augstumam. Jā, un ir arī, laikam pavisam tāds svaigs paziņojums, ka pēc 6 gadiem SpaceX sūtīs uz Marsu kaut ko, vai tas būs aparāts, vai aparāti arī plāno ātrāk sūtīt, bet varbūt pat jau cilvēku. Nu, bet, nu, tas ir, kā saka, interpretācijas jautājums. Tā, labi, tas ir viens jautājums varētu būt. Jā. Atvainojies, ka tā pārtrauc. Droši. Vai Latvijā arī ir tādi meteoru novērošanas stacijas? Nav dzirdēts. Es zinu, ka pirms kāda laika, pirms dažiem gadiem, kāds ar mani apsprieda šādu ideju, jo ir es saprotu, ir kaut kāds arī brīvprātīgais, tāds tā kā tīkls veidots, ka ir all sky kameras, nu tāda pilnas debes kameras, kas ir novietotas noteiktos attālumos un tad ar puslīdz automātisko apstrādi var reģistrēt kādus debes notikumus, tad var izslēgt pilnīgi lokālus kādus debes traucējumus, bet meteoru gadījumā var nu, ar triangulācijas palīdzību var apmēram noteikt to krišanas virzienu
telpā. Bet pēc pirmais ir tas, ka vispār kaut kas tāds tiek reģistrēts, bet cik man zināms, Latvijā nav. Mm-hmm, paldies. Šeit mēs varam pajautāt varbūt Annai. Es zinu, ka Olskai kamera ir Starspace observatorijā, kas reģistrē pilnu diennakti šo kameru. Mēs varam šīs kameras attēlus un animāciju par pēdējo stundu un 24 stundām mēs varam apstīties Starspace mājaslapā. Jautājums, vai ir kaut kādi arī fiksēti meteori un varbūt tie ir kaut kur izkopēti, nu, kā kaut kāds tāds tā kā atsevišķa kolekcija, tāds jā, jautājums. Tā, ja Anna ir iespēja ar skaņu kaut ko komentēt. Anna komentēja komentārus. Viņa saka, fiksēti ir, bet izkopēti nav. Tikai savākti. Ja. Savākti video materiāli, ja, vai meteorīta gabaliņi. Atsimrādāt, runa ir pa video. Ja. Mm. Ah, ok, ir attēli. Ja. Ļoti labi. Skaidrs, jo nu, tas varētu būt arī tāds izzinošs. Ja. Bet starp citu tā pati doma par tādu kolektīvi uzturētu tādu pastāvīgu debesu monitorēšanu ir joprojām aktīva. Tā kā varbūt kādam ir ideja iecerēt to visu realizēt, tad aparatūra ir pieejama. To ir iespējams iegādāties, ir vajadzīgs kāds programma nodrošinājums, novērtēt, kā tiek apstrādāti dati, kas tiek glabāts, kas netiek glabāts un kas tiek analizēts, no tā, lai tam būtu kaut kāda jēga un varbūt kaut ko tādu iespēju realizēt. Jā, šī ir laba doma. Tā, jo vismaz man šķiet, nu tā, reiz pāris mēnešos kaut kas spošs, ir redzams, ne pa visu ir preses uzmanība piesaistīta, bet kaut kas tāds notiek. Tā, mēs pirms diviem mēnešiem runājam par ziemeļblāzmām, un es arī minēju, ka saule ir diezgan mierīga, ilgstoša, tad akurāt tagad pēdējās nedēļās ir tiek novērot aktīvi dažādi jaunas plankumus saules, tad mierīgais periods tā kā iet uz beigām, saule kļūst aktīvāka, un līdz ar plankumiem ir arī dažādi uzliesmojumi parādās. Pagaidām tie nav izcīlīgi spēcīgi, tagad no pēdējo dienu aktualitātēm spēcīgākais Rēma klases uzliesmojums, kas ir jau tāds vērā ņemams, jo tādi vājāk uzliesmojumi notiek daudz biežāk. Tā, šeit ir viena tāda tā kā animēta cilpa, un te ir tas, un te var redzēt ar plašāku skatu, pati saule ir aizsekta. Tad tā jonizētais mākonis īsti zemē tiešā skatā netrāpa, bet ir sagaidāms, ka tieši tas ir vakar un šodien varētu būt zemes magnetosfēras miedarbība ar šī jonizētā mākoņa malu. Nu nosacīt sakot malu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums vajag pievērst uzmanību, vai nepaaugstinās iespēja novērot ziemeļblāzmas. Laiks tagad Latvijā ir tāds mainīgs, tad tagad daļai arī bija skaidri debesis. Es tieši šobrīd nezinu, kādi ir laikapstākļi, varbūt kāds var nokomentēt, bet ir vērts pievērst uzmanību. Varbūt pēkšņi izrādās, ka ir ziemeļblāzma. Tad arī padodiet ziņu tālāk un kopīgi varēsim novērot. Tā, kas aktuāls vērojams pie debes, šeit es esmu uzlicis decembra vidu, tā skaistā konfigurācija Jupiters, Saturns, nu tā jau uz vakara pusi, jau vairs tik labi nav redzami, tā ir norietējusi.
Tagad Mars dienvidos tā izcīla ir labi novērojams. Tiesa šobrīd bija vesela kā divu nedēļu vai pat ilgāka sērija ar mākoņiem laiku. Tad no jauna ir jāskatās, kas aktuāls pie debes. Un jau var sākt arī redzēt Orion zvaigznāju, kas daudziem ir nu, tāds tā kā favorīts dēļ tā, ka tur ir gan dažādi interesanti miglāji, kurus var trenēties, novērot, fotografēt. Arī Betelgeize, kā zināms Betelgeize mums te pirms kādu laika izsauca satraukumu par to, ka spožums stipri samazinājies un vai tik negrasās eksplodēt. Bet tad tika rasti dažādi skaidrojumi, kas nesaistās ar to, ka zvaigzne pāriet citā evolūcijas stadijā. Tā kā tur acīm redzot, viss būs kārtībā, bet Betelgeize spožumu mēs arī varam tagad atsākt novērot, ja ir tāda interese. Tad mūžīgais redzamais lielā lāča zvaigznājas joprojām redzams. Tumšos apstākļos varam atkal patrenēties novērot Latvijas zvaigzni liesmu. Tad instrukcija ir arī pieejama internetā. Tā, un tagad jau tuvākajās dienās vajadzētu pastkastīties, parādīties tiem, kuri ir abonējuši jaunākiem zvaigžņu tās debes numuram. Žurnāls iznāk jau ne pirmo gadu desmit, un šobrīd, lai ir iznāk tikai 4 reizes gadā, bet jau ir sasniegts jau 250. Numurs. Tā kā, tāda krietnā vēsture ir nodzīvota, viss arī turpināsies. Un šim žurnālam pielikumā ir arī nākamā gada astronomiskais kalendārs. Tas ir neliela formāta kalendārs, bet sienas kalendārs. Tā kā būs iespēja, pieņemsim, iegādājoties šo žurnālu, iegūt arī tādu astronomijas tematikai veltītu tādu sienas kalendāru, kurā var arī kaut ko ierakstīt, kas ir kaut kādas svarīgas lietas. Un astronomiskajā kalendārā ir izmantotas fotogrāfijas no Starspace konkursam iesūtītajiem darbiem. Tā kā visi ir vietējie Latvijā iegūtie oriģināli darbi. Šķiet, varbūt kāds no darbiem nav iegūts tieši Latvijā, bet vismaz tie ir Latvijas autoru iegūtie darbi. Tad gan debes dziļi objekti, gan plaša lauka fotogrāfijas. Tā, un nākamā sanāksme plānojās jau nākamā gadā, pēc mēneša, janvāra 1. trešdienā. Varbūt ir vēl kaut kas bilstams. Tā, te ir jautājums, vai laiks programmā dots UT? Tas ir tā programma, ko tu rādī. Ko tu rādī, to... Jā. Man šeit, ka es biju uzlīdz vietējo laiku. Vietējais, jā. Jā, es tagad precīzi neatceros, bet es aicinu izmantot uz datoru tādu programmu kā Stellarium. Ļoti labi. Šis ir kadrs no Stellarium. Uz telefona var, arī ir Stellarium, bet Stellarium uz telefona ir maksas versija, bez maksas ir pieņemsim tāda Sky Safari, ļoti labi, ļoti līdzīgi arī pēc funkcionalitātes programma. Tā, tagad es skatos, kādi ir jautājumi, tā ir čatā ir ielikts saitu uz Twitter, kur ir Change 5 nolaišanās video. Tad Mārtiņš komentē, ka Liepājas pusē ir skaidra debes un saules vētru indeks KP ir tikai viens. Es nebiju apskatījis šodien tieši kāds ir, bet ja ir viens, tas nozīmē nav praktiski izraidžu. T,
Tā, bet mēs labi atceramies, ka KP indeks nav vienīgais rādītājs, lai būtu zemļu blāzmas. Tad ir jautājums, vai zvaigžņu to debesu var atsūtīt uz adresi. Tas ir laikam labs jautājums, jo man šķiet, ka var sarunāt, ka var atsūtīt, tad ir jāvēršās, man liekas, Latvijas universitātes apgādā. Es pameklēju, internetā ir Latvijas universitātes akadēmiskais apgāds, un tur var sazināties, jo akadēmiskais apgāds izsūta arī grāmatas pēc pasūtījuma, un man šķiet arī var līdzīgi iegādāties un saņemt iepriekšējos svešās debes numurs. Un, kā zinām, svešās debes ir tāds žurnāls, kas īpaši nenoveco, un tieši tāpēc arī senāki numuri, kas ir senāki par kādiem 3 gadiem, ir pieejami arī Latvijas universitātes tiešsaistes repozitorijā. Visi kopš paša pirmā numura ir ieskanēti un ir lasām. Tā kā tos ir arī interesanti citreiz apskatīties, par ko rakstīja 70. Gados un cits. Un tur nemaz tāda ideoloģija tik daudz nav. Tur ir tiešām zinātne un vienkārši ir interesanti salīdzināt, ko tajā laikā rakstīja un kas bija aktuāli un kas tagad. Tā, te ir atgādinājums par 21. Decembris, Saturnu un Jupiteru konjunkciju, ja paveic laikstākļiem. Jā, un tas tieši 21. Decembris, tie ir salgrieži un būs atkal aktuāls jautājums par Betlēmas zvaigzni noteikti. Kā zināms, viena no versijām ir tāda, ka Betlēmas zvaigzne īstenībā ir bijusi Saturnu un Jupiteru konjunkciju, kas veido tā vizuāli šķietam ļoti spožu objektu, ja tie spožie punkti ir diezgan tuvu. Tā, te vēl laikam ir informācija par zvaigžņu debesu, ka to var pirkt arī grāmatu galdā. Man jāsaka, es pats šajos apstākļos neesmu bijis, nezinu, vai strādā vai nestrādā, man liekas pilnīgi noteikti, ka tas laikam ir tāds visproblemātiskākais variants klātienē, bet gan jau kaut ko var. Nestrādā, jā. Labi, paldies, Māri. Tā, un jā, un ir arī adrese stellarium.web.org, jā. Un Valmiera apmācies un Liepājā skaidrs, jā, tie mums arī laikas ziņas. Tā, Māri, varbūt tad, ja tu tagad esi pieslēdzies, tad es pārtraucu savu prezentāciju, tad vari pastāstīt kaut kā dažos vārdos, kas aktuāls astronomijas biedrībā un kāds ir bijis gads un kā mēs turpināsim darbu. Paldies. Pieslēdzies bija visu laiku, vienkārši bija jādara paralēli darbu. Paldies, paldies par sanāksmes novadīšanu, paldies par interesanto kopsavilkumu un paldies arī lektoram par šodienas tēmu. Un man patiesi prieks redzēt, ka mums ir gandrīz 30 dalībnieku šajā sanāksmē. 34 šobrīd. Jā, bet tur viss dubultojas dažiem, un tad tas ir jāatņem nosacinām. Tikko vēl viens slēdzis klāt. Interesants. Jā, tā kā patiesi prieks. Ja kāds no klātesošiem nav Latvijas astronomijas biedrībā, tad, protams, varat laipni iestāties, un iestāšanās šobrīd tiek organizēta tikai un vienīgi attālināti klātienē. Nevienam nekas nekur nav jānogādā. Anketu var paprasīt uz adresi, lai aizsūtu no adreses labet.lv. Tad pats es arī jums nosūtīšu anketu, kur ir rediģējumā formātā, un to jūs varēsiet aizpildīt, pēc tam parakstīt elektroniski un arī pēc tam skaitīties par pilnvērtīgu Latvijas astronomijas biedrības biedru. Biedra naudas maksājumi veicam biedrības kontā, kuras rekvizītus jūs atradīsiet biedrības mājaslapā, un tāpat mums ar Annu joprojām ir nepabeigtais projekts, bet tas ir iesākts, ka drīzumā mums vajadzētu izveidot atsevišķu biedrības mājaslapas sadaļu, kurā būs pieejams arī prezentācijas no pēdējām sanāksmēm. Par pēdējām sanāksmēm runājot, centīsimies savākt prezentācijas no šī gada sanāksmēm, kas bija pat no janvāra. Cerams, ka izdosies. Attiecībā uz nākamo gadu ļoti ceram, ka tāpat notiks astronomijas olimpiāde, bet par klātienes pasākumiem šobrīd ir skaidrs, ka ir pāragri runāt. Tā kā tuvojas svētku laiks, es tiešām visiem novēlētu izturību, mieru un kaut nedaudz
saules gaismas šajā tumšajā laikā. Un skaidrs debesis. Skaidrs debesis kā vienmēr. Lai laiks ir mierīgs, esiet kopā ar saviem tuvākajiem. Mēģināsim izturēt un cerēsim, ka tomēr krīzē beidzoties atkal varēsim sākt domāt par klātienes pasākumiem un arī realizēt tos projektus, kas mums bija ikdienas darbas kārtībā, tajā skaitā arī ērgļa semināri. Bet tas ir jau jāsaka šobrīd tālākā nākotnē. Biedrības mājaslapā arī stāv informācija par to, ka diemžēl Latvijas universitātes tornis nav pieejams un tas nebūs pieejams šajā sezonā pilnīgi droši. Tas nozīmē, ka cerības uz nākamā gada rudeni. Domāsim kaut ko pozitīvu, novēlu visiem priecīgus svētkus un, kā jau Mārtiņš minēja, tiksimies 6. Janvārī par nākamās sanāksmes tēmu, jums tiks izsūtīta informācija atsevišķi. Paldies! Tā, ja vēl pēdējā iespēja, kāds vēlas kaut ko bilst pateikt, ja nē, tad teiksim lielu paldies visiem dalībniekiem un tā. Nākamais jak notiek nākam trešdien. Mums būs tēma visums. Stāstīs Tā. Kārlis Bērziņš. Jak, tas ir jauniešu astronomijas klubs. Jā, Jā tad vairāk informācijas par mājaslapā. Un startēs. Tad caur astronomijas biedrības un startspējas lapām var atrast informāciju, kā pieslēgties. Tur arī ir šī pats platforma tiek izmantot. Jā. Ok. Tā, labi. Tad liels paldies visiem un uz redzēšanos. Jā, tad tiekamies nākamā gadā un informējam viens otru, ja ir kaut kas interesants pie debes. Ārvēs. Visu labu. Liels paldies jums, visu labu. Visu labu.